Ar stāstu par futbolu kā aizraujošu mūsdienīgu un pasaulē vispopulārāko sporta veidu, Madonas pusē aizsākta Latvijas futbola federācijas šī gada labdarības tūre, kuras laikā bērni un jaunieši dažādās galvenokārt no Rīgas attālākās Latvijas vietās gūst iespēju labāk iepazīt šo sporta veidu, kā arī saņemt iedrošinājumu un atbalstu. Dāvinam bučus, dāvinam futbola bumbas, futbola kalendārs un visādas futbola lietiņas, lai puišiem arī būtu iespēja, teiksim, to futbolu sajust tuvāk un lai nav tā, ka tikai futbola federācija kaut kur tālu Rīgā, bet ir arī tepat piebrauc klāt, satiekās, uzspēlē kopā futbolu, kā mēs to šodien izdarījām un izbaudām futbolu. Līdz ar materiālo atbalstu, ko tūris laikā saņem komandas un arī perspektīvākie spēlētāji, vienlīdz svarīgs ir emocionālais kontakts, ko īpaši novērtē arī madonieši. Šodien bija svarīgākais emocionālais interese no futbola federācijas apskatīties tālāku pilsētu, provinces, mazpilsētas komandu, kur notiek darbība un kuri jau ir sevi apliecinājuši, stimulēt viņus, iedrošināt, ar savu paraugu parādīt, kad var lielas lietas darīt. Man futbols ļoti daudz nozīmē, es ar to trenējos ikdienā un man tas ļoti patīk. Es personīgi ļoti priecīgs šodien biju, ka pie mums atbrauca viesis no Latvijas futbola izlases. Liels paldies par ekipēm, par bučiem, tas noteikti noderēs nākotnē. Un arī paldies maziem aksesuāriem, kā tām tāprocītēm. Paldies par visu, par labi pavadītu dienu, par labi uzspēlētu spēli, par inventāru, tas noderēs nākotnē treniņiem. Pērni madonieši spēlējot Latvijas jaunatnes futbola čempionāta augstākajā līgā, 18 čempionāta spēlēs guva 3 uzvaras, 2 neizšķirtus un 15 zaudējumus, kopvērtējumā ar izcīnītajiem 11 punktiem starp aptuveni 50 komandām, ieņemot 9. Vietu šajā vecuma grupā. Šis gadījums pierāda to, ka ar neatlaidīgu darbu, ar komplektāciju, ar pozitīvu piemēru arī no treneru puses ar neatlaidību, var izveidot komandu, bērniem dot iespēju būt mērķtiecīgiem, tiekties augstiem mērķiem un šajā spēlē attīstīt sevi. Un šodien paskrienot ar viņiem kopā, es redzu, ka tie ir talentīgi, prasmīgi puikas, var redzēt, ka viņi trenēti, ka viņiem ir futbola domāšana un tā tālāk, jo to jau uzreiz uz aci var redzēt tas, kurš pirmo, otro, trešo reizi ar bumbu darbojās vai kāds jau 1863. Reizi. Un to varēja just un jā, man bija ko pasīst, var redzēt, es esmu nosvīdis, noskrējies un knapi tikai līdzi var tik šiem jaunajiem zeļiem. Līdzīga labdarības tūre atbalstot jaunos censoņus tika aizvadīta arī pērn, tiesa vairāk individuāli apmeklējot bērnus gan mājās, gan dažādos centros. Pagājušajā gadā mēs spēlējām arī Kupenās līdz ceļgaliem futbolu, tā kā bija tāds spilgts piemērs, aizbraucām uz Gaujas Rēviļiem un aizbraucām pie viena puikas, nāk otrs puika ārā no mājas un prasam, ko tu darīsi. Es iešu slidot, es skatos viņam uz apaviem, viņš futbolu bučos ziemā pa Kupenu brienu un slidas pie rokas un iet, tā kā tur dzīvo futbolā un mums jācenšās vēl vairāk, cik jau mēs varam palīdzēt šiem bērniem, lai viņiem tā futbola sajūta ir tuvāk un arī inventārs ir pieejamāks. Līdz ar bumbām, kalendāriem un citiem aksesuāriem šogad pateicoties sarkanā krusta atbalstam, federācijas rīcībā ir 800 futbola buču pāru, no kuriem daļa jau atradusi savus īpašniekus. Mēs esam iedevuši jau ļoti daudz vairāk simtus buču meitenēm, kas pēdējās gados ļoti strauji pieauga skaitā, spēlētāju skaitā. 3 gadu laikā skaits praktiski dubultojas, es saku, ap 1500 meitenēm spēlē Latvijā futbolu, kas pirms 7-10 gadiem vispār likās knapi Latvijas izlases varēja savākt no dažām meitenēm, kas spēlē. Bet tā interese un popularitāte ir ļoti augusi. Intereses par futbolu pieaugums vērojams arī Madonas pusē, tādēļ vērtējot nākotnes perspektīvu centrā Madonā un tās filiālēs Lubānā un Varakļānos, tam prognozējama stabila nākotne un izaugsme. Kopumā šobrīdi ir aptuveni 125 futbolisti, kas ir licenzēti. Palēnām mēs augam un šīs komandas konkrētais piemērs U15 ir tas, kas stimulē pārējās nodarboties, kad ir iespējams spēlēt Latvijā labākajiem un visaugstākajā līmenī un liels lietas darīt. To nenoliedzami sekmē mūsdienām atbilstošā Madonas sporta hali, kas ziemas sezonā nodrošina treniņiem profesionālu vidi un nepieciešamās iespējas. Es varu pavaicies, ka šāda hali ir uzbūvējis, lai mēs varētu kaut ko tiekties, lai mēs varētu tā kā uzlabot savas visas prasmes. To uzsver arī Ilvars Kascinkevičs, kurš pats savulaik būdams Madonas bērnu un jauniešu sporta skolas audzēknis plūcis laurus futbolā un iemīlējis šo spēli uz mūžu.
šādā brīnišķīgā lielā hallē var izvērsties, jo daudz vietu Latvijā arī ir mazas hallītes futbolam, kur patiesībā kā laukums beidzas, tā arī siena sākas un ir bīstama un tā tālāk. Šeit tādā ziņā treniņa apstākļi ir diezgan labi, bet situācija ir ļoti dažāda, jo ir vietiņas Latvijā, kur nemaz nav telpu futbola bumba un tā tālāk. Un, nu, cik mēs varam, federācija mums ir jāpalīdz. Pēc viesošanās Madonā nākamā tikšanās noritēja Ošupis pusē, kur Degumnieku pamatskolas sporta zālē tika izspēlēt 4 U11 komandu pārbaudes turnīrs, dāvinājumos saņemti 15 futbola buču pāri, bumbas un aksesuāri, bet noslēgumā futbola spēlē iesaistīti arī vecāki un līdzjutēji. Šādas tikšanās gada garumā paredzētas teju visā Latvijā. Futbols Latvijas sirdī!